Lai arī aizvadīta neierasti silta ziema, jau tagad skaidrs, ka lauksaimniekiem tā daudzviet nesusi nopietnus zaudējumus. Kailsalas vidzemē pieturējās vairāk nekā divas nedēļas un nodarīja skaitējumu apsētajiem ziemāju laukiem. Īpaši cietuši ziemas rapši, un ja arī pavasaris nebūs labvēlīgs, bojā gājušo graudaugu vietā vajadzēs pārsēt vasaras kultūras. Pārlūkojot ziemāju tīrumus, uzskata viens no lielākajiem Varakļānu puses lauksaimniekiem Ivars Gruduls. Lauksaimniecību nodarbojas jau no 93. Gada, pieredzīta savā ziņā ir, bet šāda situācija, kā šogad bija, nu, es īstenībā neatceros, ka īsti ziemas nav, un pēc tam uznāca tas ritīga ziema ar kailsalu bez sniega, tas tāds bija kā graudaudzētājiem diezgan nepatīkams pārsteigums. Ziemai atkāpjoties un gaisa temperatūrai paaugstinoties, ierasti zaļo tīrumu vietā līdz pat apvārsnim atklājas dzelteni lauki. Zemnieki ar bažām gaida aktīvā veģetācijas perioda sākšanos, kad īsti kļūs skaidrs vai ziemas sējumi ir pārziemojuši. Mēs pat ceram, ka šo mēnesi vismaz nebūs silts laiks un nemodinās augšā ziemājas, jo tas varētu apdraudēt vēl vairāk, jo situācija var būt krasi. Kaitīga tieši šī periodā, kad ziemāju pamostās un nāk jauns augstuma vilnis, kas nu, jau tā nomocītos vienkārši piebeigs pavisam. Lielākās raizes sagādā ziemas rapsis, kas Ivara saimniecībā apsēt 100 hektāru platībā. Rapsis pārziemošanai ir prasīga kultūra, un šobrīd uz auga dzīvotspēju norāda tā zaļais cers. Tur, kur zaļums nopuvis, augs ir aizgājis bojā. Virsējā daļa, kas virs augsnes, tā ir nosalusi. Tā sāka smirdēt, piesim, kā rapsim, rapša tīrumam garām pat nevarēja nostaigāt, ka tur bija šausmīgākā smaka. Un pašlaik tā smaka ir beigusies, tas, kas ir, kam jāpūst, tas ir sapuvis. Nu, vienīgās cerības, ka tas, kas ir zem zemes, tas vēl ir palicis labāk. Zemnieks apstrādā 500 hektāru lauksaimniecības zemes, bez rapši iesēt arī ziemas kvieši. Tie atkarībā no šķirnes gan izskatās cerīgāki spriež graudkopis. Par laimi sējumi ir apdrošināti tā, ka nelabvēlīga iznākuma gadījumā zemniekam kompensēs vismaz sēšanas izdevumus. Tie ziemas rapši, paldies Dievam, man visi ir apdrošināti. Sadarbībā ar Latrapšu un Vācu kompāniju ziemas rapši lauki ir apdrošināti. Un, ja gadījumā zaudējumi būs pilnībā, piesam, nebūs pārzīmoši nemācies. Es jums maz atgūšu sejas izdevumus. Sniega saga Barkavas un Murmastienas pusē bijusi 1 centimetru biezumā, kas nav ierasts austrumu puses ziemas mēnešiem. Jo rapsim pamats ir, lai viņš pārzīmātu, viņš baidās no augstuma, liela augstuma, un nepatīk, ka viņš stāv arī mitrumā. Ja rapsis stāv pavasarī mitrumā, ūdenī, tad, tur var teikt, ka 100% viņš ir pagalam. Un šitā arī šogad arī būs tāda situācija šajās vietās, kur stāv ūdens, un tur viņš neizturēs, protams. Bet ir arī vietas, kur ir cerīgas. Šitā pat var redzēt, ka šeit rapša lapiņas vēl ir zaļas. Tas nozīmē, ka viņš virs zemes daļa viņam apsalusi, bet viņam tas augšanas centrs, kas atrodas pie zemes, viņam iespējams, ka vēl ir dzīves. Īstos zaudējumu apmērus zemnieki varēs novērtēt marta beigās un aprīļa sākumā, līdz ar meteoroloģiskā pavasara iestāšanos.